Spilgtas, spēcīgas un izteiksmīgas tā pirmie apmeklētāji raksturo Kuldīgas mākslas namā izstādē dialogs redzamās Intas Celmijas un Edvarda Grūbas gleznas. Mākslinieki uzsver, ka šis nav kopdarbs, bet gan divu personību individuāli gleznotas gleznas, bet tā kā izstādes nosaukums ir dialogs, arī tajā redzamie divu autoru darbi izvietoti tā, lai veidotos savstarpēju saspēli. Būtībā nu, viņam tāda mazliet vairāk tāda filozofiskāka jēga šis dialogs jau arī patiesībā ir diviem cilvēkiem dzīvojot kopā un strādājot kopā. Un tad kā tie viņu darbi komunicē? Vai tā ir krāsa, vai tā ir kaut kāda nu, kompozīcija, vai vēl kaut kas, kuros brīžos man likās, ka šie darbi sarunājas, ka viņi viens otru vai nu papildina, vai kaut kādā citādā veidā viņi komunicē. Ļoti spēcīgas krāsas, man liekas, un jā, ir daudz kopīga abu mākslinieku darbos, bet arī daudz atšķirīga. Nu, Edvards Grūba man vienmēr ir paticis ar savu sulīgumu, ar savu pamatīgumu. Tā kā pats krāsām nedaudz ņemos, tad man vairāk interesē piebāzt degunu klātē gleznā un pētīt, ko viņš tur ir darījis, kā viņš tur ir skrāpējis, kā viņš tur ir kaut kādu notecinājumu ir dabūjis, kaut ko lazējis. Vispār ļoti patīk, jā. Tāpēc, ka tajos darbos ir spēks iekšā. Mākslinieki visu mūžu dzīvojuši līdzās, abi bijuši pedagogi Rīgas Lietišķās mākslas vidusskolā, Latvijas mākslas akadēmijā un starptautiskajā praktiskās psiholoģijas augstskolā. Paralēli darbam gleznots vienmēr, un darbi bijuši skatām izstādēs Latvijā un tālu ārpus tās robežām. Šajā izstādē ir abi mākslinieki pēdējos 10 gados tapušas gleznas, kurās meklēti jauni pašizpausmes veidi. Tam vajadzētu būt redzamam izstādē, jo esmu mācījies no 49. Gada. Staļins bija dzīves vēl un īsts padomju laiks un visas prasības, viss ir iziets. Tā kā nesaistīties ar to arī padomju laikā, ko prasa, bet meklēt savu tēmu, savu rokrakstu un būt neatkarīgam. Gleznās caurvijas tematika, kas māksliniekiem bijusi tū jau gadiem ilgi, Edvarda Grūbas darbos tā ir māte un bērns, logi, gaismas atvērumi un seni priekšmeti, Intas Celmiņas, sievietes, mēnesi dažādās tā izpausmēs, princeses un arī bērni. Man ir svarīgi, lai tās gleznas izteiktu manas sajūtas. Man ir svarīgi izteikties caur krāsu, un man ir svarīgi, lai viņas būtu pozitīvas un lai viņas nenestu kaut kādas šausmas cilvēkiem, jo to es nevēlos. Intas Celmiņas un Edvarda Grūbas glēzna izstāde dialogs Kuldīgas mākslas namā būs skatām līdz 18. aprīlim. Ieva Benefelde, Jolanta Hercenberga, Ints Folkmanis, Skrundas televīzija.